Kad kaimiņam tumsa, tev viss turpina strādāt. Sveiki! Mani sauc Kristaps Dimants, un šajā video es tev parādīšu, kā strādā mūsdienīga saulespaneļu sistēma ar hibrīda invertoru. Šeit aiz manis ir hibrīda invertors Solis 15 kW ar zemsprieguma baterijas sistēmu. Tad baterijas sistēma mums ir novietota šeit. Katrā šajā te bateriju blokā ir 16 kWh uzkrātā elektrība, kas kopā sistēmai dod 36 kWh. Tas ir pilnībā pietiekami, lai jūs nodrošinātu visu savu pašpatēriņu vajadzības, lai nodrošinātu gan elektromašīnas uzlādi, gan apkuri ar siltumsūkni, gan arī kondicionēšanas iekārtas. Galvenais sistēmas elements ir šis Solis invertors. Šeit mums ir 15 kW zemsprieguma invertors, un šeit uz ekrāna arī vienmēr varam redzēt, ko viņš tieši dara. Šobrīd mums 6,1 kW nāk no saules paneļiem, 5,3 kW tiek novirzīti uz baterijas uzlādi, 0,2 kW mājas pašpatēriņam, un no tīkla nekas netiek ņemts. Tajā brīdī, kad baterija būs pilna un saules paneļi turpinās ražot, tikai tad tiks dota atlikusi elektrība uz tīklu, un tajā brīdī, kad saules paneļi neko neražo, viss pašpatēriņš tiks nodrošināts no baterijas. Solis invertoram šim ir 5 gadu garantija. Šīs mums ir Dainas ražotāja baterijas ar 10 gadu garantiju. Šīs baterijas ir saslēgts vienā sistēmā, un katrā baterijā 16 kWh. Izmantojamā kapacitāte ir 95%, ar ko šīs baterijas ir vēl ļoti labas un mūsdienīgas, ka tajās ir iebūvēta sildīšana un ugunsdzēsības aerosols. Nākamā būtiskā sastāvdaļa ir elektrosadale, kur sistēma ir pieslēgta mājas elektrotīklam. Šeit svarīgi ir šis te pārslēdzējs, kas pārslēdz visu mājas elektrību tajā brīdī, ja sadals tīklam atslēdzās tīkls. Kā teikt, kad kaimiņam tumsa, tev viss turpina strādāt. Tā ir automātiska iekārta, ko es arī tūlīt nodemonstrēšu. Tātad šeit es atveru sadali, kur mums ir tīkla ievads, un izslēdzam. Kā redzam, ļoti ātri pārslēdzās visa mājas uz baterijas sistēmu. Tas, ko mēs šobrīd redzam uz invertora, kad tīkls ir atslēdzies, mums strādā alarma, tādēļ, kad tas ir kļūdas režīms, nav tīkla, no saules paneļiem joprojām turpina ražot un lādēt bateriju, un elektrība tiek novirzīta mājas slodzē, kas šeit parādās kā lampiņa. Tīkls, protams, 0. Slēdzam atpakaļ tīklu un skatāmies, kā sistēma pārslēdzās. Momentāni, šis pat vispār nebija pamanāms. Esmu uzkāpis uz jumta, lai parādītu jums pašus saules paneļus. Šobrīd sistēma ražo aptuveni 10 kW, un paneļu kopējā jauda ir 15 kW. Šeit ir tāda situācija, kad jumts ir diezgan mazu slīpumu pret ziemeļiem, tādēļ mēs izvēlējāmies šādu te pacelto austrumu rietumu stiprinājumu sistēmu, kas paceļ paneļus 15 grādos pret austrumiem un 15 grādos pret rietumiem. Šie mums ir jaunākās paaudzes saules paneļi, pilnīgi melni, ar melnu rāmi. Kā mēs redzam, arī starp šūnām svītriņas ir melnas un izstās ļoti eleganti. Tā kā šeit ir Rūki tipa jumts, mēs arī izmantojām oriģinālos Rūki valsts profila stiprinājumus un uzlikām virsū sliedes ar 15 grādu pacēlumu stiprinājumiem. Kopumā šajā projektā klients ir ļoti apmierināts, un es arī esmu ļoti apmierināts. Vizuāli ļoti eleganti izstās šie te saules paneļi. Ja tu arī vēlies mūsdienīgu saules paneļu sistēmu vai esošas sistēmas uzlabošanu, droši sazinies ar mani, certificēts elektriķis Kristaps Dimants, palīdzēs īstenot tavu projektu atbilstoši personīgajām prasībām.